Par pārkāpumu divreiz sodīt nedrīkst. Ar šādu nostāju tiesā vērsās bijušais Mūzikas akadēmijas mūzikas tehnoloģiju katedras vadītājs Rolands Kronlaks. Viņš vēlas panākt, ka tiek atjaunots amatā un saņem naudu par piespiedu kavējuma laiku. Šodienas sēdē debašu daļa. Tajā savus argumentus izklāstīja abu pušu pārstāvi un vēlreiz uzsvēra, kādēļ viņiem šajā konfliktā ir taisnība. Prasītājs, kas ir bijušais pasniedzējs Kronlaks, uzskata, ka ir pārkāpts darba likums, netika ievērots dubultās sodīšanas aizliegums un tika nokavēts uzteikuma termiņš. Lietas materiālās, kas mums nav pilnībā pieejami, jo to ir noslipenot saistībā ar trauksmes cēlēju ziņojumiem, tiek norādīts, to mēs zinām, ka tiek norādīts, ka pārkāpumi ir bijuši laika posmā no 2013. Līdz 2019. Gadam, un darba likums vienlaikus paredz to, ka par pārkāpumiem darbinieku atbrīvot no darba, ja tas ir izdarīts gada laikā, 12 mēnešu laikā kopš pārkāpuma izdarīšanas brīža, un mēs uzskatām arī šis darba likuma noteikums tiešākā veidā ir pārkāpts. Savukārt atbildētājs Mūzikas akadēmija uzsver, ka augstskola ir rīkojusies pareizi gan piespriežot disciplināru sodu, gan atstādinot Kronlaku no darba, jo saņemta jauna informācija par iespējamiem pārkāpumiem. Bija pavisam citi faktiski apstākļi, par ko bija atstādināšana. Šajā gadījumā mēs paļaujamies uz tiesu, jāgaidām to spriedumu. Jā, jo galvenais studiju procesā tiešām ir nodrošināt adekvātu kvalitatīvu vidi, kvalitatīvu studiju procesu, jā, lai visi studējoši tiešām pildiesīgi varētu izglītību iegūt. Kur argumenti ir spēcīgāki? Par to tiesa domās līdz augustam, kad gaidāms spriedums. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.